Es teju, vai lielākais iemesls atkal smaidīt un priecāties par dzīvi. Savulaik pēc avārijā gūtās traumas, Mārītes sporta dzīvei uz ilgu laiku tika pārvilkta svītra. Taču nu sieviete ir radusi iespēju nodarboties ar sev tik ļoti tīkamo lietu šeit, sēdvolejbola komandā. Bet es mēģinu, es cenšos, jo man pret sevi ļoti lielas prasības. Tā atbildības sajūta, protams, es neesmu tādā formā kā pārējās meitenes, bet tas man tiešām galvenokārt mani parāva no manas smagās depresijas, kurā es atrados jau ilgus gadus. Un pašlaik es jūtos labi, es dzīvoju bez antidepresantiem jau 3 mēnešus. Līgai šis sporta veids pat esot kā slimība, un tādēļ Līga ir gatava daudz ko mainīt savā dzīvē. Šis sporta veids priekš manis ir slimība. It kā, nu, ir vairākas reizes bijis tā, ka, nu, viss ir labi, sportojam, darbojamies. Nu, tad tāds panīkums, nu, klusums, bet tāpat tās velk. Nu, tā ir slimība, tā ir infekcija, kas ir dziļi iekšā un nevar. Tāpat tās sanāca tā, ka es 2 gadus dzīvoju Anglijā. Nu, tā kad atbrauc, es saku, man Vita uzrakstīja, nu, Nu, tiešām, nu, atbrauc palīgā. Nu, es atteicos no daudz kā un atbrauc, bet es nenožēloju. Jautāt par komandas fizisko formu un izredzēm, trenera Vita teica, ka tā esot laba, taču kaut ko prognozēt tomēr esot bail. Savukārt treneris novēlējums komandai komentārus neprasa. Nu, tās bronzas medaļas nevajadzētu atdot citām valstīm. Heja, heja, Latvijā! Heja, heja, Latvijā! Sējas sporta skolā, kur norisinājās viena no pēdējām paralimpiešu sporta nometnēm, sportistus uzmundrināt un vēlēt veiksmi bija ieradusies arī labklājības ministra Iveta Purne. Ministre pateicās paralimpiešiem par jau ieguldīto darbu un katram dāvāja veiksmes pogu, kā arī atzinības rakstu. Atzīstot, ka nodarbošanās ar sportu ir viens ellīgi svarīgs darbs, ministre apliecināja, ka ar cerībām raugās uz invalīdu sporta, tai skaitā arī komandu sporta izaugsmi nākotnē. Es ļoti to vēlētos, un cik vien tas būs arī manos spēkos, noteikti atbalstīšu un sekmēšu, lai tas tā arī notiktu, jo es domāju, ka mēs esam pelnījuši patiešām, lai piedalās spēle. Vēl kādas komandas, ja domāju, mums arī basketbols var ļoti labi komandas spēles dalību ļoti, ļoti arī labi pārstāvēt Latviju. Un es domāju, visi sporta veidi, kuriem mēs esam stipri, ir pelnījuši, lai mēs tiktu pārstāvēt arī lielajā olimpiādē, paraolimpiskajā olimpiādē. Ārsts ir tas cilvēks, no kura profesionalitātes sportista dzīvē daudz kas ir atkarīgs. Pāvels Mustafins ar paralimpiešiem strādā jau 13. Gadu. Kopumā dakteris ar paralimpiādes debitantu veselības stāvokli ir apmierināts. Kopuma stāvoklis ir labs. Jā. Protams, nu, ir tīpaši sedvolejbola meitenēm, tur kaut kā pēdējā laika, pēdējā teikt, mēneša vai 2 mēnešu laika, tur dažādas veselības problēmas ir parādījušas, bet nu, tas nav saistīts ar treniņu, nu, vienkārši tā ir tāda zināma sakritība, bet kopumā var teikt, ka tas ir labs. Lai valsts delegācija varētu doties uz paralimpiskajām spēlēm, ir nepieciešams ne tikai finansiālais segums un pašu entuziasms. Līdz kāpšanai lidmašīnā vēl ir jāizpilda virkne formalitāšu un jāsagatavo dažādi birokrātisko papīru kalni. Šo darbu darīt ir uzņēmies jau pieminētais Latvijas paralimpiskās kustības ģenerālsekretārs un treneris Aldis Šūpulnieks. Kā saka, dokumentu kārtošana, kas ir saistīta ar Ķīnu, un katru gadu šī te, nu, dokumentu kārtošana paliek, nu, mazliet stingrāka, ja, jo sakarā ar visām negācijām, viss, kas notiek pasaulē, ja, tad tās drošības un piesardzības ir organizatoriem tik daudz, un tur ir, nu, jāsaka tā, diezgan daudz algot dienesti, kuri strādā, katrs kaut ko ražo, atbild, un, nu, jāsaka tā, ka tas, tā, šī te visa informācija praktiski mums iznāk man uz vienu, un tādēļ varbūt tas ir, nu, tas apjoms
vienam cilvēkam tāds, nu, nezinu, iespaidīgs. Vēl viens Latvijas paralimpiskās komitejas virzītājs spēks, izpilddirektors Andris Ulmanis vērtē, ka salīdzinot ar pēdējiem gadiem, paralimpiskais sports ir spēris milzīgus attīstības soļus. Nu, katrā ziņā sports, kā tāds, protams, kad ir spēris milzīgus soļus, ja mēs agrāk skaitījām tās naudiņas gada sākumā, cik man mums ir, ka mēs varam aizsūtīt tikai uz pasaules čempionātu vieglatlētus. Jā, tad tagad tas ir tā, ka, piemēram, gatavojoties šīm paralimpiskām spēlēm, mums bija katrai grupai tātad vieglatlētiem, sēdvolejbolistiem, powerliftingiem, neredzīgiem džudistam, tāpat arī kandidātiem, peldētājiem, lokšāvējiem. Tad bija konkrēti, kā saka, tāmis, kuras mēs apstiprinājām, kurām mums bija sagums finansiāli. Ar gandarījumu un optimismu paralimpiskās komitejas darbību pēdējā četrgadē vērtē arī prezidents Valdis Nagobats. Nekad jau nav tā, ka viss iecers piepildīties, bet tepat laikā man šķiet, ka šie četri gadi bijuši ir invalīdu sporta izaugsmes gadi Latvijā. Gan adekvāti mūsu valsts iespējām finansējuma pieaugums, gan sabiedrības attieksme pret invalīdu sportu. Tas ir pedagogu, treneri, tā ir mainījusies, nenoliedzam par šiem četriem gadiem. Apliecinājums tam ir trīs komandu sporta veidi, kas ir ienākuši invalīdu sportā, ratiņu basketbols, sēdvolejbols bija jau agrāk un staja hokejs. Mēs labi zinām, komandu sports ir krietni dārgāks nekā individuālai sporta veidi, bet mūsu valsts to atļaujas un mēs to vairāk vai mazāk varam nodrošināt. Protams, tam apmakšā visam ir invalīda apņemšanās, invalīda uzcītība, jo bez tās arī nekāda rezultāta nav. Nagobada kungs ir gandarīts, ka uz šo paralimpiādu dosies krietnu lielāks sportistu skaits. Taču vienlaicīgi šis fakts braucienu padara arī organizatoriski sarežģītāk un daudz ir bijis jāstrādā tieši pie pozitīva mikroklimata izveides sportistu starpā. Aktuāls ir arī mūžīgais jautājums par finansēm, un kā atzīst prezidents, tās nekad nebūs pietiekamas. Tomēr Nagobata kungs teica, ka uz lietām ir jāskatās reāli. Es arī ar izpratni attiecos pret situāciju valstī, valsts budžetā, un tāpēc īpaši pārmesti negribētu. Es gribētu teikt paldies par šo pietiekam straujo izaugsmu, kas ir, un cerēt, ka arī turpmāk šāds līmenis saglabāsies un varbūt vēl augstāks. Un šo attieksmi, noteikti labestīgo attieksmi no politiķa, no izglītības ministrijas puses, no pašvaldību puses, es izjūtu ar katru gadu tādu labestīgāk pretinākošāku attieksmi pret invalīdu sportu. Atliek mūsu paralimpiešiem novēlēt veiksmi, jo, kā teica labklājības ministra, viss pārējais jums jau ir. Lai jums palīdz Dievs un poga nes veiksmi.